Labrīt un laipni lūgti 4. E-apmācību akadēmijas epizodē. Prieks, ka pievienojaties mums šodien. Šodien mēs runāsim par e-apmācību platformām un satura veidošanas rīkiem, respektīvi šīs epizode ir par tādu, teiksim tā, par tādām bāzes lietām, kas ir par kurām ir jāzina, ja jūs plānojat ieviest vai attīstīt savas e-apmācības. Par ko mēs tad šodien runāsim konkrēti ir par trīs lietām. Viens ir LMS, angliski Learning Management System, un šis ir tāds populārākais veids, populārākais termins, kā tiek apzīmēts šīs te apmācību platformas. Mēs runāsim par authoring tools vai satura veidošanas rīkiem, un mēs runāsim par SCORM standartu vai protokolu, kas savieno šīs te divas lietas. Sāksim pēc kārtas ar platformām, jeb Learning Management Systems, LMS. Un vispirms gribētos definēt pamatlietas, kāpēc kāds varētu gribēt ieviest LMS. Pirmais droši vien populārākais ir, ka mums ir nepieciešama vietne, kurā varētu izvietot mācību materiālus. Tie noteikti varētu būt interaktīvie mācību kursi, bet tikpat labi PDF, PowerPoint, video un tā tālāk un tā joprojām. Protams, kā ar to nepietiek, mums ir nepieciešams identificēt un pārvaldīt lietotājus. Ja? Un mums ir nepieciešams ielaist tikai tos, kuriem ir jāmācās, mums ir jāpiešķir mācības tiem cilvēkiem, kuriem konkrētās mācības ir jāredz un tā tālāk un tā joprojām. Un, protams, ja jau mēs cilvēks mācam, mēs gribam redzēt rezultātus, mēs gribam redzēt atskaites, un šis, manuprāt, būtu tāds trešais svarīgākais bloks, nereti mazāk svarīgs, nereti vairāk svarīgs. Un visbeidzot, ja, kas ir ļoti lielā mērā saistīts arī ar obligātajiem mācību kursiem, ir, protams, ka nepieciešams veikt zināšanu pārbaudi, līdz ar ko ieviešot LMS mācību platformu. Viens no svarīgākajiem jautājumiem, kuru mums arī uzdot, ir, kā būs ar testēšanu, ja, kāda veida testi var būt, nebūt, un kāda veida jautājumi un tā tālāk. Tā kā šeit ir tāds četras lietas, nu, bez kurām nevar iztikt. Principā, ja nav kāda no šīm lietām, runāt par to, ka mums būs LMS, nu, tas nav LMS. Ja. Kopumā ja, arī gribas uzdot provokatīvu jautājumu, ne retorisku nekādā gadījumā, bet par to, vai vispār platforma ir nepieciešama. Varbūt tā, ka kādam uzņēmuma platforma nav nepieciešama. Un vai šīs četras lietas var darīt kaut kā savādāk. Un atbildi ir, dažos gadījumos, jā, ir iespējams iztikt bez LMS-a, bet visticamāk tās alternatīvas būs izmantot sociālos tīklus kā mācību kanālu, izmantot, nezinu, iekšēju uzņēmu SharePointu kā mācību kanālu un tā tālāk un tā joprojām. Un tie varētu būt tādi kā pagaidu varianti situācijā, kad jums ir tikai pirmās mācības to otrās, jūs vēl neesat līdz galam sapratuši, ko jums vajag un kā vajag. Es teiktu, ir iespējams kādu brīdi varbūt dzīvot bez LMS. Bet noteikti nu, pienāks brīdis, ja šīs te e-apmācību ieviešanas procesa projekts iet uz priekšu, pienāks brīdis, kad jums būs nepieciešams kaut kādu platformu izvēlēties. Un jautājums, nu, kā tad mēs pie tādas varam tikt? Un šeit man gribētos paskaidrot, ieskicēt tāds trīs bāzes iespējas, kā var tikt pie apmācību platformas. Un tās arī salīdzināt priekš jums. Pirmais, protams, un tradicionāli senāk, tad, kad es tikai pievienojos šim te biznesam pirms gandrīz 14 gadiem, daudzi
programmēja, pielāgoja sev un ļoti, ļoti ieguldījās platformās ar domu, ka mums konkrēti uzņēmuma vajadzības ir tik specifiskas, ka neko gatavu nopirkt mēs nevaram. Taipat laikā, kad es sāku strādāt pirms 14 gadiem, sāka parādīties pirmie nopietnie software as a service risinājumi, respektīvi, ka netiek iegādāta programmatūra, kā tāda, netiek instalēta, uzturēta uzņēmuma iekšēnē, bet jūs to pērkat kā pakalpojumu. Jā, nu, līdzīgi, ļoti līdzīgi var salīdzināt arī ar tiem pašiem sociālajiem tīkliem, par kuriem jūs parasti nemaksājat, jā, kā individuāli, kā cilvēki, kā fiziskās personas, bet jūs tikai izmantojat to mākonī, jā, visu to funkcionalitāti. Ko tas nozīmē, ka mums software as a service LMS, līdzīgi kā Facebooks, Instagrams un pārējie sociālajie tīkli, mēs izmantojam pilnīgi to pašu funkcionalitāti, jā. Pogā ielikt video vai bildi un vieta, kur ierakstīt tekstu, visiem būs vienāda. Jā. Mans Facebooks nav neko atšķirīgs no jebkura šī šodienas dalībnieka Facebooka. Jā. Kas ir labi? Jā. Tas nozīmē, ja jūs iegādājaties LMS kā Software as a Service, tas lielākais ieguvums ir, ka šis risinājums tiek attīstīts, uzturēts, uzlabots, nemitīgi, jums par to nav papildu jāmaksā un jūs dabūnat nu, pēdējo, visu laiku izmantojot pēdējo versiju. Ja? Tā ir tā galvena atšķirība no tā, kad jūs programējat pro platformu sev vai ļoti nopietni pielāgojat kādu pusgatavu platformu sev, ka šeit tas ir pakalpojums, jums nav jādomā par kaut kādiem atjauninājumiem, par atbalstu, par infrastruktūru, veiktspēju un pārējiem šiem te tehniskajiem parametriem. Bet, protams, jūs par to maksājat un maksājat, nu, teiksim tā, abonentu maksu varētu tā ļoti vienkāršot pamatā tās licenču maksas, kas izskatās kā abonements. Nu, un trešais variants ir izvēlēties atvērtu koda risinājumu, tā saucamais open source angliski, kur šobrīd, es teiktu, nospiedoši dominē ļoti konkrēts risinājums, tas ir Moodle, kur ieguvums no vienas puses ir tāds, ka nu, viss jau ir saprogrammēts, jūs varat paņemt šo te kodu, uzinstalēt savā uzņēmumu un izmantot, un licenču maksu nav. Kas ir, kā saka tā, netik patīkama daļa no atvērtā koda izmantošanas ir, ka līdz ar to, ka jūs nevienam nemaksājat licenču maksas, līdz ar to, ka jūs nevienam nemaksājat par to, kā par profesionālu pakalpojumu, jūs arī nevarat no viena prasīt nekādu atbildību, ja šis te atvērtā koda risinājums ir, teiksim tā, ja no drošības viedokļa tur ir kaut kāda caurumi, ja tur ir kaut kādas lietas, kas nestrādā, jūs nevarat ne pie viena aiziet un pateikt, klausies, tu man pārdevi, es paņēmu, bet šeit ir kaut kāds nepilnības. Jā, tad jūs uzņematies visu atbildību gan par to, kā tas strādās vai nestrādās, gan arī pati ieviešana, kur jūs, protams, varat piesaistīt arī uzņēmums arī līdzīgi kā Intē, kas jums var to palīdzēt, bet jebkurā gadījumā arī viņi neko negarantē 100%. Ja, jo atvērtais kods ir kaut kas, ko veido teiksim tā, šo te entuziastu tāds tīkls visā pasaulē. Nu, mēs varam paļauties tikai uz viņu godprātību. Ja, tā kā tur ir zināmi riski, ir zināmi ieguvumi, un kaut arī jūs nemaksājat tiešām par tām licencēm, Tomēr šajos gadījumos ir diezgan augsts, diezgan svarīgi, ka iekšienē uzņēmumā ir resursi, gan tehniskie resursi, es domāju, cilvēku resursus, gan administratīvie, kas to visu uzturēs. Jā, tas būs absolūti jūsu atbildībā un gan infrastruktūra atbalsts un viss pārējais. Jā, tā kā faktiski ir trīs tādi varianti. Iespējami arī tādi starpu varianti, ir uzņēmumi, kas paņem atvērto kodu,
teiksim, uzlabot to, jā, un pārdot kā software as a service, piemēram. Jā, vai arī jūs paņemat software as a service risinājumu, kurš ļauj jums starp, nu, izmantojot dažādas integrācijas, varbūt kaut ko pieprogrammēt, kaut kāds blokus priekš sevis. Jā, tā kā tur ir varianti, bet principā ir tāda trīs pamat virzieni. Nu, un tad, kad mēs esam nonākuši pie tā, ka mēs esam platformu izvēlējušies, nevis izvēlējušies platformu, bet izvēlējušies šo te ceļu, un īpaši esam izvēlējušies ceļu ņemt software as a service, un visticamāk 2023. Gadā tas, tā ir arī ir pamata izvēle. Ļoti retos gadījumos mūsdienās izvēlās programmēt paši. Es zinu tikai vienu keisu no pagājušā gada, kad tas tika darīts, kur tiešām uzņēmumam ir ļoti, ļoti, ļoti specifiskas prasības, ļoti specifiski iekšējie procesi. Ja, pamatā šobrīd neviens no nulles platformas neprogrammē, jo nu, ir tāds ceļš noiets, ka to darīt diezgan diezgan nu, resursi ietilpīgi. Tas tāpat, kā jūs izdomātu, ka jums PowerPoints nepatīk uzņēmumā un jūs tagad viņu programmēsiet no nulles. Ja, tas ir aptuveni tāda mēroga pasākums. Līdz ar ko daudz to neizvēlas. Kas attiecās uz atvērto kodu, es detaļās par to neiešu runāt, tāpēc, ka pirmkārt, tur tikai viens risinājums ir iespēja, nu, pieejams šobrīd tāds nopietns, jā, tas ir Moodle, protams, ir kaut kādi vēl mazāki risinājumi. Šo ceļu joprojām izvēlās dažu uzņēmumu, bet man gribētos parunāt par šo te vidējo variantu, kas ir software as a service. Jā. Šeit uz ekrāna man ir pēdējie dati no šī gada, no Fosway uzņēmuma. Fosway ir HR risinājumu konsultāciju uzņēmums. Viņi katru gadu publicē platformu salīdzinājumus, taiskaitā arī LMS, mācīja platformu salīdzinājums. Nu, un šeit viņi tā kā veido tā kā matricu, kur uz vienas skalas ir platformas potenciāls, uz vienas tā kā, jā, puses uz Y, uz X viņi liek performance, jā. Neiešu tagad detaļās, ko katrs nozīmē, to varat aizējot pie viņam uz mājaslapā, tas 9 grid palasīt, bet principā viņi mēģina kaut kā sakategorizēt, turklāt viņi vēl pieliek arī tādu izmaksu momentu, teiksim, šīs te krāsiņas, nevis krāsiņas, bet tā kā šīs te formas lielums parāda, cik tas ir lēti vai dārgi, jā. Tad viņi pieliek, jā, šos te aplīšus kvadrātiņus, lai pateikt, vai tas ir kaut kas ļoti, tas ir atsevišķi platforma, vai tas ir vesels tāds, tā kā, nu, kopums ar lietām, platforma plus vēl kaut kas, jā. Un tad ir izmaksas, jā, teiksim, un tirgus daļa un izmaksas, jā, es redzēt, pēc krāsiņām ir izmaksas, jā, un pēc lieluma ir šīs te market share. Tā kā var izmantot, piemēram, šo te salīdzinājumu, Fosway ir diezgan laba reputācija tirgu, bet es teiktu, ka nepietiek tikai paskatīties uz šī uzņēmuma potenciālu un paskatīties uz šo te performansi platformai, lai pateiktu, ka tā jums der. Ir ļoti daudz citu parametru, par kuriem vērts padomāt, par to mēs parunāsim pēc brīža, bet ko es gribētu ļoti atzīmēt. Gatavojoties šai te epizodei, es izvilku šos te gridus, jā, no 2022. Gada, tad es ieskatījos 20. Gadā, ieskatījos 17. Gadā, un ko es jums gribu pateikt, ka šie te risinājumi Fosway ieskatā ir ļoti bieži ļoti maina pozīcijas. Ar ko tas ir saistīts? Ar to, ka software as a service uzņēmumi, kā jebkurš normāls biznes, daži no viņiem spēja noturīgi no gadu uz gadu attīstīt risinājumu un palikt līderos, daži, teiksim tā,
pēkšņi izraujās ar kaut kādu funkcionalitāti priekšgalā, paiet gads, divi, šī funkcionalitāte tiek no konkurentiem nokupēta, bet neko jaunu nepiedāvā, un tad viņi noslīd kaut kur uz leju. Ja? Bet kam jūs varat, vismaz, teiksim, viens tāds labs iemesls šajā te visā analīzē ieskatīties, tas ir kaut vai atrast šos te nosaukumus. Jo es nepārspīlēšu pasakot, ka pasaulē ir virs 1000 LMS-u. Es arī vakar piedalījos vienā pasākumā ar vienu LMS izstrādātāju, tad viņi teica, ka 1300 viņi ir kaut kur atraduši tādu ciparu. Ja? Līdz ar ko izvēlēties platformu ir daudz grūtāk nekā, piemēram, izvēlēties mašīnu, nu, kur mašīnu brendu skaits, modeļu skaits tomēr ir kaut kāds, teiksim, aptverams, tad ar platformām ir visi daudz, daudz grūtāk. Bet kā tad mums pieiet? Kā tad mums pieiet šai te izvēlē? Es gribu jūs visus atgriezt pie tā, par ko mēs runājam pirmā epizodē pie stratēģijas un pie tā, kāpēc šī te e-apmācība stratēģija ir tik šausmīgi svarīga, jo arī šeit LMS iegādes izvēles brīdī šai te stratēģija ir atkal jābūt atskaits punkta. Kāpēc? Jo platformas ļoti, ļoti atšķiras. Kaut arī tās tie bāzes funkcionalitātes bloki ir tie paši, izpildījums, funkcionalitāte, veiktspēja, lietojamība, visi šie parametri ir ļoti, ļoti dažādi. Un salīdzināt, ja jūs gribēsiet paņemt kaut vai divas platformas un tā kārtīgi salīdzināt kaut kādu funkcionalitāti vienai un otrai, tas būs ļoti, ļoti grūti izdarāma lieta. Tāpēc, ka katra platforma to pašu procesu, to pašu funkcionalitāti piegādā savādāk, un pat industrijas speciālisti nav spējīgi izvērtēt ļoti, ļoti, ļoti detalizēti. Ja? Ja jūs šādu detalizētu analīzi vēlaties veikt tādā funkcionalitātes līmenī, tas būs grūti, un jums noteikti ir ļoti jākonsultējās ar kādu no ārpuses, kam ir pieredze. Jā, tie var būt citi uzņēmumi, kas jau izmanto konkrētu platformu, tie var būt uzņēmumi kā Intē, kas ar to strādā ikdienā un zina, kur meklēt. Jā, nu, kā labs automehāniķis, teiksim, mēs zinām, kur zem kapotam meklēt kaut kādas nepilnības un meklēt tur, kur parasti ir problēmas. Bet ja jūs gribat kaut vai stratēģiski paši iekšienē nospraust kaut kādas kritērijas, kā jūs izvēlēsieties platformu, atgriezieties pie stratēģijas. Ja stratēģijas nav, izveidojot šo stratēģiju. Tāpēc, ka domājot par platformu, būs jāpadomā pirmkārt par to, sāksim kaut vai ar tiem pašiem apmācāmajiem. Vai platforma no tā priekšgala, jā, no tās puses, no tās frontes atbilst tam, ko jūs gribēsiet piegādāt apmācamajam, jā, kā produktu. Atcerēsimies ar iepriekšējo epizodu par mārketingu. Mēs te veidojam produktu un veidojam produktu mūsu klientam. Jā. Vai šī platforma klientam būs lietojama, ērta, saprotama, un mēs varēsim tajā izpildīt visas šīs te, nu, 4P, jā, par kuriem es runāju marketinga epizode, visus šos te 4P aspektus. Otrs jāpastās uz saturu un tehnoloģiju, no satura un tehnoloģijas puses. Ja jums šī te stratēģija ir izveidota un pārdomāta, jums jau būs idejas par to, no kurienes rodas saturs. Jā. Kādās ierīcēs platformu izmantos, vai saturu gribēsim veidot platformā, gribēsim veidot ārpusē, gribēsim veidot pašu spēkiem, pirkt gatavu vai piesaistīt aģentūru, jā, līdzīgi kā Intē. Tas arī ir no svāra. Jā. Tā pati mācība funkcija, jeb jūs paši, jā, jūs paši vai izvēlētā platforma pirmkārt, jums būs viegli lietojama un saprotama, vai jums ir resurs platformas pārvaldīšanai, ja? Vai jums būs kāds jāapmāc iekšēnē, jāpiesaista vēl resursu no ārpuses, kaut kā jāpārdala pienākumi,
Un visbeidzot arī, kā visa šī platforma integrēsies ar pārējām lietām, sistēmām, procesiem, organizācijā. Kā minimums, kas būs nepieciešams, lai platforma savienojās ar kaut kādu darbinieku datubāzi. Iespējams, jums arī jau ir personāla vadības sistēma. Vai šajā personāla vadības sistēmā dati ir kvalitatīvi? Ja, jo mācību platformai, ja tā ņem datus no personāla vadības sistēmas, ir nepieciešams zināt nedaudz vairāk nekā tikai vārdu un uzvārdu. Ir jāzina amats, piederība konkrētai nodaļai, nodaļas piederība departamentam, lai jūs varētu to normāli pārvaldīt, lai jums nebūtu katram kursam jāpievieno 1000 cilvēki pa vienam, tāpēc, ka platforma nevar pati atšķirt, kurš tad strādā, nezinu, pieņemsim, veikalā un kurš strādā noliktavā. Jā. Tā kā es teiktu, skatieties uz savu stratēģiju, skatieties, ko esat nospraudušs kā pamatmērķi, kā jūs to visu redzat kontekstā ar visu, kas notiek apkārt, jo ja arī jums parāda platformu kāds, un jums šķiet, ka šī te platforma funkcionāli visu nodrošina, ar to nepietiks, jo jums būs nepieciešams atbalsts, ja jūs atrodaties Latvijā, jums ir pieņemsim ļoti svarīgi saņemt atbalstu latviski, jāsaprot, vai tas ir iespējams. Jums ir jāsaprot, vai jūsu mērķis un šīs te platformas ražotāja mērķis un uzstādījums sakrīt, tāpēc, ka katrs no šiem produktiem, viņiem arī ir kaut kāds mērķis, kaut kāda pozicionēšanās tirgu, un ir svarīgi, ka tas pozicionējums sakrīt ar jūsu iekšējo mērķi. Ko es ar to domāju? Ja jūs esat izvēlējušies pa virsmērķi veidot mācības, kas ir ļoti, ļoti interaktīvas, kas ir gamificētas, kur cilvēku iesaisti ir pašā centrā, ja, un gamifikācija, tad, protams, ka jums ir pa ceļam ar ražotāju, kurš arī to liek pašā centrā savai platformai. Ja. No otras puses, ja jūsu mērķis un jums ļoti, ļoti svarīgi, teiksim, piegādāt mācības, maksimāli ātri, visās iespējamās ierīcēs, jā, ļoti viegli lietojams, viegli uztverams, viegli palaižams, tad arī jāmeklē un jāskatās, kā tādi ražotāji un tādas platformas, kas ar to sakrīt, jā, kuri arī skatās uz to kā uz tādu kritisku lietu. Noteikti vērts vākt referents atsauksmes no citiem uzņēmumiem, kas jau izmanto. Jā, nevajag tikai skatīties uz mārketingu. Katra platforma stāstīs par sevi kā par vislabāko, stāstīs, ka viņi nodrošina visvairāk funkcionalitātes, bet ir tik daudz visādi aspekti, kas pēc tam izrādās kritiski jums. Jā. Un tas ir jāpārbauda. Jā, tas ir jāpārbauda. Vislabākais būtu runāt ar citiem uzņēmumiem, kas to izmanto. Jā, mēs esam parunājuši nedaudz par platformām. Pāriesim pie otras lietas, par kuru šodien gribas parunāt, kas ir cieši saistīta, bet nevienmēr nāk kopā, ir tie saucamie authoring tools vai jeb latviskie apmācību veidošanas rīki. Kāpēc šādi rīki ir nepieciešami? Ja? Lai atbildētu uz šo jautājumu, jāpaiet solis atpakaļ, un jāparunā par to, par interaktīviem kursiem un kā tie vispār, no kurienes tie vispār rodās. Jā. Interaktīvie kursi, tā kā jūs šeit esat e-apmācība akadēmijā, es pieļauju jūs kaut vai vienu e-apmācību kursu, esat dzīvē redzējuši vai veidojuši, jā, jums ir aptuveni priekšstats, kas tas ir. Jā. Un šos te kursus, tie, teiksim tā, dabā parādās trīs veidos. Ja, vai nu tos pasūta aģentūrai,
Piemēram, mums intētā ir ļoti svarīga daļa no mūsu ikdienas darba veidot interaktīvos kursus. Vai, un tas ir tā kā darbs pēc pasūtījumā, vai arī tie tiek nopirkti kā gatavi produkti no plaukta. Šajā kategorijā ir milzīgs piedāvājums startautiski, nu, tie paši LinkedIn Learning, Udemy, Kurseras un tā tālāk. Nevienmēr šie tie kursi ir super interaktīvi, bet nu, katrā gadījumā viņi varētu teikt konkurē ar šo te pēc pasūtījumu veidot produktu. Ja? Un tad trešā kategorija jūs paši iekšienē ņemat e-apmācību izveidas izstrādes rīku, authoring tool, un paši veidojat. Ja? Kas te ir svarīgi, ko te ir svarīgi saprast, ir, ka tad, kad jūs pasūtat to aģentūrai, viņi izmanto kaut kādu rīku, tad, kad jūs veidojat paši, jūs arī izmantojat rīkus. Bet nereti tie ir divi dažādi rīki, jo aģentūra, kur uz to specializē, strādā ar to ikdienā, visticamāk strādā ar daudziem rīkiem, kas katrs domāt savai konkrētai lietai, teiksim, kaut kādām konkrētiem uzdevumiem. Jā, tas varbūt rīks, kas domāts vairāk vai mazāk darbam ar video un video editēšanu, vai tas ir tiešām vairāk domāts interaktivitātei, vairāk domāts kaut kam citam, kā piemēram kursiem, kas ir domāti mobilēm telefoniem. Tur aģentūras pusē parasti būs ļoti, ļoti daudz rīku. Jā. Kad jūs izvēlaties rīku sev un veidosiet paši, pirmkārt, noteikti jūs neņemsiet tik daudz rīkus, visticamāk jūs paliksiet pie viena, diviem, un visticamāk tā kā jūs, ja jūs apvienojat jā, šo te kursu veidošanu ar citiem pienākumiem, visticamāk jūs neiesiet tik dziļi tajā lietā, jūs izvēlēsieties veidot kaut ko vienkāršāku, jā, līdz ar ko arī rīkiem, nu, jāatbilst šīm tev vajadzībām. Un faktiski tur arī veidojās katram uzņēmumam tāda zināma kombinācija, ko mēs veidojam paši, ko mēs pērkam un ko mēs pasūtam aģentūrām. Jā. Ir uzņēmumi, kas visu dara paši un ļoti maz ko, gadrīz visu dara paši ļoti maz ko pasūta, varbūt situācijas, kur tas viss darbojas otrādi, tas tiešām ir ļoti, ļoti individuāli, jo ir jāsaprot, ka šo te kursu veidošana un rīka nopirkšana negarantē, ka jums tie kursi sanāks labi. Jā, tā ir arī profesija pat par sevi pie mums Intijā, lai izveidotu kvalitatīvu interaktīvu kursu, tiek parasti iedarbināti vismaz 5 cilvēki. Ja, nu, atmetot projektu vadītāju, pieņemsim jūs pats savas projektu vadītājs, 4 cilvēks, kas domā par saturu, cilvēks, kas domā par vizuālo un dizainē, cilvēks, kas to visu liek kopā, ja, un tad ir tas, kas to visu pēc tam pārbauda. Ja. Tā kā, nu, tur ir vesela komanda, līdz ar ko iekšienē veidoti kursi, parasti tomēr veido lietas, kuras nepieciešams sagatavot ātri, kur nav nepieciešama kaut kāda milzīga interaktivitāte, kaut kāda ļoti, ļoti laba vizualizācija. Jā, tas tomēr ir tāds do-it-yourself variants. Un runājot par piemēriem, jā, platformu pasaulē es teicu, ka ir noteikti virs 1000 dažādi varianti, šajos te izstrādu rīku pusē šo te ražotāju ir mazāk. Te es runāju par rīkiem, kas ir, kā saucamies, stand-alone, ja, rīki, kas nāk atsevišķi no platformām, kas ir tiešām domāti tikai interaktīvai apmācību saturu veidošanai. Neslēpšu mans un mūsu kolēģi favorīti šajā gadījumā ir Articulate 360. Tā ir vesela platforma, viņiem ir vairāki rīki, kas tur pieejami, mēs visbiežāk izmantojam šo te Storyline un Rise. Ir arī tādi kā Elucidate, ir tādi kā Captivate, Lektora, Adapts, Camtasia. Šie ir principā tie, ko mēs vairāk vai mazāk, kuriem saskaramies ikdienā. Kopumā rīku ir ļoti, ļoti arī daudz, bet nu, mēs runājam varbūt ne simtos, bet desmitos, bet nu,
Šie ir tādi, kas ir, es domāju, kuriem ir lielāka tirgus daļa, kuru mēs populārāk dzirdam arī, kā klienti izvēlās, kā savus rīkus, ko mūsu konkurenti izvēlās. Tā kā tas tāds īsais saraksts varētu teikt. Tā kā, ja jums šī tēma par rīkiem interesē, ir vērts paskatīties. Bet atkal, jāsaka tā, un šeit es varu būt pat vēl objektīvāks nekā ar platformām, jo Intē, tā varētu teikt, īpaši rīkus neizplatā. Katrs no šiem rīkiem stāstīs, ka viņi ir vislabākie, stāstīs, ka viņi ar viņos var izveidot da jebko. Mājaslapā būs ļoti skaisti piemēri, kā izskatās šie kursi, bet atkal, lai izveidotu kursu, pirmkārt nepietiek tikai ar šo te rīku. Rīks pats pa sevi tekstus un saturu neveido, pats pa sevi neko nedizainē pa lielam un pats to visu nesliek un nesaprogramē. Jā, tas nav tāds saucamais magic vai tā silver bullet, jā, runājot angliski, kas atrisinās visu jūsu problēmas. Līdz ar ko šeit arī jāizsver vienmēr tas no vienas puses, ko tas rīks spēj, ja, un rīki, kā piemēram storyline, nu, mēs izmantojam pat tādu mazu apmācību spēļu veidošanai. Ja. Rīks no vienas puses ļoti daudz spēj, bet no otras puses to paliek arī sarežģīt pārvaldīt un jāzina daudz vairāk, lai ar to strādātu. Ja. Kur piemēram Rise, ja, kas nāk no tā paša artikulēta ražotāja, ir rīks, kas ļauj veidot saturu no blokiem, jūs neko neprogramējat, tie ir tā kā Lego klucīši, jā, nu, lai smuki salikt Lego klucīši, arī zināmas iemaņas, protams, vajag, jā, un tas var sanākt vai nesanākt, bet tas jau ir solis virzienā, kur no vienas puses kursi būs vienkāršāki, bet tos būs arī vienkāršāk un ātrāk uztaisīt, jā, tā kā ļoti, ļoti jāskatās un nevar vienkārši ākli skatīties uz reklāmas rulīšiem un domāt, ka tieši to jūs rezultātā arī dabūsiet tikai jānopērk šī te licence. Jā. Kā jebkurš cits rīks, kā jebkur cita programma ir jāmāk to izmantot. Kas te vēl ir ļoti, ļoti svarīgi, ir tādi, ir moments par to, ka izmantojot šo te rīku, jums būs kaut kāds gala produkts, jums būs kurs. Jā. Šeit ir piemērs, jūs tur nevarat, diez vai varat kaut ko daudz saskatīt, bet tīri tā aptuveni iedot jums sajūtu. Šis artikulēts storyline, kas te ir svarīgi, artikulēts storyline ir no tiem rīkiem, kas ir scalable. Latviski es pat man grūti piemeklēt tādu precīzu terminu, termins noteikti ir, vienkārši es neesmu ar to pazīstams, mēs izmantojam šo te žargonu, angļu valodā, anglisku terminu. Scalable nozīmē, ka šīs te kurs pielāgosies jūsu ekrānam. Jā, kā jūs redzat, visos trīs ekrānos planšete, dators, mobilais telefons, bilde ir aptuveni tā pati, vienkārši viņi ir pielāgojusies. Jā. Storylines ir ļoti jaudīgs kurs, bet tieši tāpēc, ka viņš ir tik jaudīgs un tur var visu kaut ko daudz izdarīt, tam gala rezultātam ir grūtāk adaptēties, jā, tas tikai pielāgojās ekrānam. Turpretī, piemēram, Articulate Rise, no tā paša ražotāja, atkal ir adaptīvs, jā, kas nozīmē, ka mēs ne tikai redzam, ka kurs pielāgojās šim te, šis te ierīces ekrānam, bet arī tas pats, teiksim, skats, ko tu redzi uz ekrāna, sāk pielāgoties. Mēs redzam, ka datorā tur ir daudz vairāk, planšete jau pazūd kaut kāda izvēlne, un telefonā vispār pazūd bilde, jo bildei nav vieta. Ja? Tas ir viens no tādiem kritiskiem apsvērumiem, ja jūs plānojat veidot interaktīvu saturu, vai jūs to gribat scalable, ja? Teiksim, kas pielāgojas ekrāna lielumam, vai jūs to gribat adaptīvu, ka tas pielāgojas arī ierīcei funkcionāli, jā, piemēram, uz telefona ir funkcijas kā swipe, jā, un, vai scroll un tā tālāk, jā, un tas viss darbojās, teiksim, ar, nu, šim te, caur skārienu ekrānu, jā, tā kā tas ir ļoti, ļoti svarīgs
aspekts, gan domājot par to rīku, ko jūs gribat sev, ja jūs gribat sev, gan arī runājot ar pasūtītāju, piemēram, Intē, jo jums noteikti uzdos jautājumu, jūs gribat, lai kurs ir scalable vai kurs ir adaptive. Ja? Un atkarībā no atbildes tiks izvēlēts rīks, bet arī atkarībā no šīs atbildes, jautājums būs par to, kāda funkcionalitāte iespējama vienā vai otrā gadījumā, jo tas nav simtprocentīgi savstarpēji aizstājamas lietas. Nu un te mums ir jāparunā par skormu. Ja? Un tie, kas ir kādu laiku jau darbojušies e-apmācību vai kaut kur e-apmācībām, ja? Šo noteikti ir dzirdējuši. Un man gribējas tam veltīt nedaudz laiku, lai pirmkārt paskaidrotu, kāds strādā, otrkārt, kāpēc tas ir svarīgi un kāpēc par to ir vērts domāt. Ja mēs tagad iedomāsimies tā, lai jums būtu vieglāk saprast bibliotēku, mēs iedomāsimies grāmatu plauktus, tad mēs varam domāt, ka platforma ir plaukts, ja, un parasti, kad jūs nopērkat platformu, tas plaukts ir tukšs, ja, un tad kursi, mācību materiāli ir grāmatas. Un bibliotēkā, nu, ar to arī pietiek, bet, protams, ka apmācību jomā ar to nepietiek, kā es teicu, mēs nereti izvēlamies platformas ne tikai kā vietu, kur izvietot materiālu, bet arī vietu, kur saglabāt rezultātus, kur, teiksim, redzēt apmācamo progresu, tad ir svarīgi, ka grāmata, ja, šis mācību kurs kaut kā tam plauktam, Ja, paziņo, kas tur notiek. Un tāpēc pastāv šis te SCORM standards vai protokols. Visi vienmēr izmanto SCORM, te ir pilnais nosaukums, Shareable Content Object Reference Model. Neviens šo nosaukumu pilno nekad neizrunā. Visi vienmēr sāka SCORM. Kas tas ir? SCORM ir savienojums starp kursu un platformu. Respektīvi, tajā brīdī, kad kurs palaižās platformā, kurs paziņo platformai, ka viņš tagad strādā, un tad viņš sāk sūtīt kaut kādus datus. Dati, kas tiek ar skormu sūtīti, ļoti, ļoti variē, ja, jo ir dažādas skormu versijas, bāzes variants, minimālais variants, skorms saprot, ka Raivis Freimans ir palaidis kursu darba drošība, kā, nezinu, tur 15 minūtes pavadīju šai kursā, un kursa status ir in progress, jā, ka nav vēl 100% pabeigts. Jā. Tā kā pastāv šīs te dažādas versijas skormam, jā, un skormu, nu, domājot par skormu, varam runāt arī tādās līdzībās, ka skorms ir kā tāda valoda, kuru izmanto kursu un platformu, lai savā starpā sarunātos, Atkarībā no platformas, atkarībā no izstrādes rīka, no šīta kursa, tas, cik daudz datus mēs varam nosūtīt, ja, starp platformu un kursu, un ko tad platforma var saglabāt par kursu, ļoti, ļoti atšķirās. Un nepietiek ar to, ka jums rīka izstrādātājs saka, mums ir skorms, platformas izstrādātājs saka, mums ir skorms, tur vienmēr ir zem kapota jāskatās, ko tad šīs te skorums platformā un rīkā ļaus mums saglabāt. Ļoti vienkārši piemērs ir klienti, jā, kas saka, ka mums nepietiek ar to, ka mēs redzam, ka kurs nav uzsākts vai ir progresā vai pabeigts. Mums nepietiek ar šiem datiem, mēs gribam zināt procentuāli. Ja kursā ir 100 ekrāni, mēs gribam zināt, kādu procentu Raivis Freimans ir apguvis. Nevienmēr Tas, ka mums ir skorms gan vienā, gan otrā pusē, nodrošina, ka mēs varēsim šādas datus saglabāt, jo platformā vienkārši var nebūt, piemēram, teiksim, lauka, ja, kur varētu šo procentu ierakstīt. Kurs varbūt arī var nosūtīt datus, un kurs šai ziņā ir elastīgāki. Var nosūtīt datus, ka Raivis noskatījā 79 slaidus, tad viņam ir 79%, bet platformai nav kur to ierakstīt. Ja. Līdz ar ko šis te ir jātestē, un rakstot arī kaut kāda veida
tehniskus uzdevumus, jā, tas ir jāparēc, kā kursa izstrādātājs, iekšējais, ārējais, nevienmēr varēs kaut kādus datus jums piegādāt, jo tas notiek platformas pusē un iespējams, ka to nemaz nevar mainīt, līdz ar ko ir nepieciešams testēt. Bet līdz ar ko gribas pāriet pie arī pieminēt arī XAPI vai Experience API. Vienkāršot runājot, tas ir tāds tā kā skorma nākamā paaudze, pamazām diezgan lēni to sāk izmantot. Un kāpēc tāds XAPI parādījās, tas ir tā kā skorma aizstājējs, kurš tika radīts tieši ar domu, ka mēs varam vākt vairāk datu. Respektīvi, mēs no vienas puses, mēs varam kursā, un īstenībā ne tikai kursā, ielikt, teiksim tā, ieprogrammēt lietas, ja, lai platformā varētu uzzināt, ka tu esi kaut ko darījis vai neesi darījis. Ja. Es neiešu detaļās, bet, nu, par piemēru paņemot piemēram tādu lietu, ka mums ir kurss, ja, un mēs gribam zināt, kā darbiniekam apmācamajam ir veicies ar šī mācību kursa atsevišķajām daļām. Ja, vai teiksim, ja tā ir darba drošība, ka viņam ne tikai ir 90% rezultāts visā kursā, bet mēs gribam zināt, kā viņam ir gājis ar ugunsdrošību, kā viņam ir gājis ar fizisko drošību, kā viņam ir gājis, nezinu, ar kaut kādu tur vēl tēmām, evakuāciju un vispārējo, tad XAPIs mums to ļauj darīt, bet atkal, no vienas puses XAPIs ir kaut kāda lieta, kas ir jāsagatavo kursa pusē, jā, un lielākā daļa tādu labu izstrādes rīku jau to ļauj. No otras puses platformai ir nepieciešama šī te funkcionalitāte, ka var apstrādāt to, ko XAPIs dos. Jā. Priekš tā ir, tāpēc eksistē tāda lieta kā LRS, kura var būt iebūvēta platformā, vai arī būt, varbūt ir nepieciešama ārpus platformas, jā, kā papildu lietu, ko ar platformu savienot. Jo nereti platformas deklarē, mums droši var likt XAPI kursus platformā, bet izrādās, ka pašus datus no XAPI tādā skatāmā formātā jūs nedabūsiet. Jā. Tā kā šī ir arī tāda lieta, par ko padomāt. Šeit tas ieguvums galvenais no Experience API ir, ka potenciāli var pielikt šos te datu punktus ne tikai pašā kursā, bet arī ārpus tā. Var pievienot to pie kaut kādām darbībām citās sistēmās, piemēram, e-pastā vai nezinu, kaut kādā citā programmatūrā. Un vēl viss kaut ko tur īstenībā tās iespējas diezgan plašas. Respektīvi, mēs varam skatīties, ko lietotājs arī ārpus mācībām ir darījis digitālajā vidē. Bet tā kā tas nav ļoti viegli sakonfigurējams, un tur ir jāiegūda resursi, zināšanas, un platformās pusē jābūt iespējām, un arī šo te rīku pusē jābūt iespējām, es neesmu redzējis daudz tādu piemēru. Ja, un visi mēģina tomēr izlīdzēties ar skormu, un skorma noteikti ir jūsu solis numur viens. Jums ir sākumā jāiemācās strādāt ar to un saprast, ko tas dod, lai jūs varētu iet tālāk un jau tā kā detalizētāk, advancētāk uz to visu skatīties. Tā kā, jā, centos šodien jums iedot šādu te ieskatu tehnoloģijās noteikti, jā, akadēmijas projekts turpinās, mēs skatīsimies arī katru lietu atsevišķi, šobrīd tam nav pietiekami daudz laika, bet savelkot visu kopā. Galvenā lieta, kas jums ir jāpaņem, es domāju, no šīs epizodes ir neaizmirst par stratēģiju tajā brīdī, kad jūs aizvēlaties platformu un rīkus un no kurienes jums šie te interaktīvie kursi parādīsies. Pieejot procesam ļoti tehnokrātiski, teiksim tā, ka mēs ejam, taisam tenderi par platformu, mēs taisam tenderi par rīkiem, mēs iedodam ļoti aptuveni tehnisku specifikāciju vai gluži otrādi sarakstam ļoti, ļoti detalizēti katru funkciju, ko mums vajag. Tas beigu galā var novest pie tā, ka stratēģija ir aizmirsta un
jūs nevarēsiet ar to normāli, nevarēsiet pēc tam šīs te tehnoloģijas normāli izmantot. Ja jums ir iespēja, noteikti runājiet ar cilvēkiem, kuriem ir pieredze, ja jums ir nepieciešama konsultatīva palīdzība, varat vērsties arī pie mums vai mūsu konkurentiem, kuri palīdzēs izvērtēt un izvēlēties, ja, un tieši neaizmirst šo strateģisko pusi. Tāpat laikā mēs nedrīkstam aizmirst par apmācamajiem. Ja. Kā mēs runājam iepriekšējā epizodē, jūs tomēr veidojat produktu, ja jūs veidojat kaut ko, ar ko jūs iesiet pie klienta, un ir svarīgi, ka šī puse arī, par šo pusi arī padomās, par to, ka jūs izvēlētās tehnoloģijas rīki novedīs pie tāda produkta, kuru apmācamie gribēs izmantot. Un trešais svarīgais jautājums ir par resursiem un kompetenci organizācijas iekšēnē. Un par resursiem es te domāju mazāk par naudu, bet vairāk par cilvēku resursiem. Ja jums šobrīd ir viens cilvēks, teiksim tā brutāli, kas atbild par mācībām, kurš jau veic ļoti, ļoti daudz funkcijas, ieviešot e-apmācību platformu, jūs iespējams kaut kādus resursus ietaupīsiet, bet visticamāk jums vajadzēs tomēr vairāk darba roku. Godīgi sakot, pieredze rāda, ka platformas administrēšana, uzturēšana, es domāju, ne tik daudz pat no tehniskā viedokļa, tas ir kaut kas cits, to jūs varat nopirkt kā ārpakalpojumu, kā daļu no šīs te software as a service, bet tīri, lai process aizietu, lai interaktīvie kursi tiktu ražoti iekšēnē, un arī ārienē, ārēji, tāpat būs vajadzīgs resursi un būs vajadzīga kompetence. Jo nopērkot vislabāko platformu, nopērkot vislabāko rīku, ar to nepietiks. Viņi paši pa sevi nedarbosies, viņam būs nepieciešams īpašnieks, kas ar to strādās. Jā, un šim īpašniekam jābūt nu, gan tādām kompetencēm tīri pārvaldīt šo visu tehniskajām kompetencēm, gan arī nu, tīri idejiski. Jā. Tas, ka es māku lietot e-apmācību rīku, nu, to pašu ar tikko ir trais, kas man personīgi ļoti patīk, tas ir viens no tiem, kuros es cilvēks, kas nekad neprogrammē, var iet un kaut ko salikt kopā, bet ar to nepietiek. Man ir jābūt arī nedaudz zināšanam par vizuālo pusi un īpaši par saturu un saturu veidošanu. Tā kā ar to nepietiek, par to ir jādomā, iespējams, ka jāpiemācās klāt un prieks, ka jūs esat akadēmija un jau to darat, iespējams, ka ir nepieciešams meklēt vēl papildu cilvēku resursus. Jā. Nākamās tēmas 30. Novembrī mēs runāsim par darbu ar satura ekspertiem un saturu, jā, un vismaz šīs sezonas akadēmiju mēs noslēgsim 7. Decembrī ar sarunu par return on investment vai jeb atdevis mērīšanu. Pēdējā brīža bonus, ja jums ļoti interesē platformas un arī rīki, tā ir sakritis, ka rīt mums ir pasākums Intejas birojā Rīgā, ja jūs gribat tajā piedalīties un jums ir laiks, jūs varat, protams, arī atnākt tikai uz daļu no pasākuma, jums tas interesē. Jūs varat pieteikties aizsūtot e-pastu uz events@intej.lv. Jums atsūtīs programmu, ja mums ir palikušas vēl dažas vietas, droši rakstiet, ja šī tēma interesē, būsim priecīgi satikties arī klātienē, bet tas jau notiek rīt. Un visbeidzot, jā, neaizmirstiet par mūsu YouTube kanālu, ja neesat pierakstījušies, pierakstieties, skatieties, tur šajā kanālā ir daudz arī citu epizodu par satura veidošanu, rīkiem, platformām, tehnoloģijām. Īpaši mums bija ļoti jauks apskats pagājušajā sezonā, man šķiet, par dažādām tehnoloģijām, arī artificial intelligence un tam līdzīgi. Dodieties arī tur, ja neesat pierakstījušies nākamajām divām akadēmijas epizodēm, dodieties uz academy.intej.elearning.com. Jā, sekojiet mums citos sociālajos tīklos, mēs kļūstam aizvien aktīvāki. Paldies jums par dalību šodienas epizodē.
Ja kāds noslēguma jautājums, droši ziņojiet čatā. Ja nē, dodiet savu atgrieznisko saiti, patika, nepatika, bija vērtīgi vai nē, mēs noteikti to ņemam vērā. Un tiekamies nākamajās epizodēs. Paldies jums liels! Uz redzēšanos!